Elvi Floorbola līga vīriešiem un jūsu uzmanībai šodien Kurši Ekovalis pret Bausku. Spēles gaitā mainieki nonāca zaudētājos ar 1-4, bet nu spēja izlīdzināt spēles rezultātu, bija uz brīdi arī vadībā. Metiens garām vārtiem un Bumbiņa atstāja laukumu. Miķels Krūms visticamāk adresēja piespēli Kostusevam. Un nu šeit beidzot pirmais paties bīstamais moments vārtu priekšā. Pret uzbrukumā Viesi. Un vārti sodīja Viesi. Liepājniekus par paviršību tieši uzbrukuma zonā. Ātra pārēja no aizsardzības. Bloķēts. Dēvita nodomi bija skaidri un nolasāmi, bet raidījums neizdevās. Un vārti! Lūk, ko šī kļūda deva liepājniekiem. Neprecīzi Dēvita raidījums arī Ivo Popovs, teiksim tā, nospēlē diezgan pavirša aizsardzībā. Svarīgos brīžos sūtīt laukumā varbūt mazāk pieredzējušāks spēlētājs. Un vārti! Vārti! Rezultāts kļūst jau mainiekiem pavisam nepatīkams 0-3. Redzam atkal uz pretuzbrukumu. Bloķēts raidījums. Uzbrukums turpinās. Un vārti! Lieliski izspēlēt kombināciju. Šoreiz gan nebija pretuzbrukuma, bet bija nu, pozicionāls. Daudz pakāpju uzbrukums. Kumā kaut kas jāmeklē. Ir precīzāk laimi jāmeklē pie pretinieku vārtiem. Nu, zinām, taisnība ir. Sēžot savā laukuma pusē un vārti. Nu, es gribētu teikt, ka tai dāmai, kas izteica pārmetumu, vajadzētu varbūt biežāk uzmundrināt. Un trešā maiņa gūst vārtus Kurš vienībai. Tas ir tabulā. Jā, jaunākais spēlētājs dotajā brīdī. Un pacelt tiesneša rokam. Pacelt tiesneša roka. Tas mums būs soda metiens. Vārtsargs uzvar šajā divcīņā. Atgādināsim, Elvis Holsts saņem apsveikumus. Metiens garām vārtiem. Spēcīgs raidījums. Vējš cīnās. Daudz cīņas. Daudz kritušu spēlētāju. Un Bumbiņa būs Bausks vienības rīcībā. Stipri piespiedušies. Pret uzbrukums 2-1. Un soda Bauskas vienība. Liepājnieks sagaidīja arī Bauska trešajā trešdaļā savu izdevību, savu iespēju aizmukt pret uzbrukumā. Varbūt iespējams, tomēr neizdevās līdz ar spēles pēdējām sekundēm realizēt skaitlisko vairākumu. Noslēdzies mačs Liepājām, kurā
Uršiekovalis. Piekāpās Bauskas vienībai.